Punkti ļoti, ļoti daudz, bet nu, abas līdzinājās savstarpējās spēles bijušas visnotaļ līdzīgas. Jā, abas aizritē ar Riga futbola klubu pārsvaru, bet pirmais moments šīs dienas spēlē, ne no kurienes uzpeld Vitālijs Ziļs un stūra sitiens. Pirmais stūra šīs dienas spēlē un to spēles 4. Nu, jau 5. minūtē varēs ārpus soda lauka un līdz ar to tikai sānu iemetiens Daugavpilī, kur izpildīs Jurijs Sokolovs. Jā, Jurijs Sokolovs izlaidis vienu maču. Jurijs Sokolovs ir atpakaļ ierindā, sadziedējis, viņš ir savainojumā, arī Pāvils Raževskis šodien ir pieteikumā Daugavpilī. Un Jurijs Sokolovs ir atkal sākuma sastāvā, nu vēl pirms divām kārtām Jurijs Sokolovs bija. Un kas par momentu! Sergejs Krots 1-0, Daugavpils spēles 5. minūtē izvirzās vadībā. Vēl viens vārtu gūmus nenokās, Sergejs Krots 3. vārtu viņa virslīgā, viņš kļūst par Daugavpils labāko bombardieri, nospēlēja tikai nepilnas 5 mačus. Pirmo reizi sāku sastāvā un Sergejs Krots, jā, redzam, kā daugavpiliešiem atzīmē Bērniņa piedzimšanu komandā un Pāvils Davido šeit laukuma maliņā. Ir gatavs paspiest roku Sergejam Krotam. Protams, abi šie kungi līdz atgriešanās Latvijā spēlē vienā komandā, Baltkrievijas Morgoņu komandā, Baltkrievijas otrajā līgā. Tā kā Sergejs Krots, ticiet vai nē, bet Sergejs Krots izvirza Daugavpilu vadībā un Daugavpils pirmo reizi gūst vārtus pret Riga futbola klubu šajā sezonā. Tā kā abās iepriekšējās spēlēs bija 0-2. Ja skatāmies no Daugavpils pozīcijām, nu šodien 0-2 nebūs. 1-0, Sergejs Krots un skaidrs, ka Daugavpilī kaut neliels cerību stariņš, kā angliski saka, glimmer of hope, ir šis vārtu gums pārāk liels. Daugavpils, nu, uz emocionālā pacēluma fona Daugavpils tagad mēģinās atkal doties uz priekšu, atkal Denis Bezuščonaks spēlē kā malējas aizsargs, bieži viņam to nākas darīt Viktora Demido vadībā, un tagad Bezuščonaka piespēles sodlokumā, nu, prasē viņa piespēles Ziļs, kaut ko izveidot uzbrukumā Riga futbola klubu. Spēlē Oļegam Timofejevam, komandas kapteinis Oļegs Timofejevs, 32. numuru. Nu, es domāju, tie, kas seko līdz Latvijas futbolam, lieliski zina, ka Timofejevs lielāko daļu savas karjeras pavadīs savā dzimtajā Daugavpilī, bet nu, pēdējās sezonas spēlē ir Savanieks, soda laukumā meklēs Kamaru Kņaizu, varbūt arī vēl kādu. Labs centrējums Kamara neizlec, bet aizlec Kamaras partneris Ivans Kņaizevs, izskatījās bija tas, kurš izdarīja šo sitienu un nebija slikts mēģinājums Kņaizevam, bet pāri vārti. Bija spēlē roka Kamaram, nedaudz pieskārās bumba viņa rokai, bet Rīgai tagad ir iespēja gūt vārtus, sitiens tas tiek bloķēts un Denis Bezuščonaks tagad glāb Daugavpili no ļoti nopietnām problēmām un vēl viens pārkāpums pret Vladislavu Fjodoru, Oļegs Timofejevs pārkāpa noteikumus. Ļoti daudz pārkāpumu pret Fjodoru Krotu un bravo Edgaram Verdiņam, tiešām Verdiņš ir progresējis šīs sezonas laikā, manuprāt, viens no retiem Daugavpils futbolistiem, par kuru tā var teikt, jo Edgars Verdiņš tiešām kļūst par ne tikai stabilu komandas vērtību, bet patiešām par vienu no vadošajiem komandas spēlētājiem, pat neskatoties uz to, ka sezonas sākumā viņš nespēlē, bija guvis ļoti nopietnu savu, viņš strādā pārsvarā ar tiem futbolistiem, kuri ir turpat pie lielās komandas, ar dublieriem, 99. gadā dzimušajiem futbolistiem. Tā ka Jurijs Sokolovs skaidrs, ka ir šobrīd jau jāskapa viens no vadošajiem specialistiem visā akadēmijā. Skatāmies soda sitienu, kā šoreiz izspēlēs Verdiņa centrējums un ir vārti! Dmitrijs Klimaševičs paliek 2-0 un Daugavpils ir priekšā ar 2-0 un Klimaševičam pirmais vārtu gūms. Pirmais vārtu gūms Dmitrijs Klimaševičam, viņam ir bijuši daudzi momenti jau sākot no 2014. gada, bet beidzot Dmitrijs Klimaševičs izceļās. Likās jau, ka Sergejs Krots trieks bumbu vārtos, bet nekā tālīdzīga. Bumbu vārtos trieks neviens cits kā Dmitrijs Klimaševičs, komandas centra aizsargs, komandas rekordists aizvadītajā spēlē. Virslīgā 71. vai 72. šī spēle ir Dmitrijam Klimaševičam. Baidos jums samelot, bet vairāk par 70. Viņš šajā ziņā ir rekordists. Otrajā vietā ir Jurijs Sokolovs, kuram šī ir 68. spēle. Tā kā komandas rekordists beidzot izceļās arī ar vārtu gumu. Man tikai viens jautājums, ka pēc Krots uzreiz tegu vārds, jo sākotnēji likās, ka bumbu uzkritīs viņam uz galvas. Bet tomēr galu galā uzsita Klimaševičs un Rīgas aizsardzībā pamatīgs caurums arī šajā. Tālāk Timofejevam piespēlē Saito, Jusuki Saito, tiek pie bumbas, kļūdās Klimaševičs un Jevgenijs Nerugals ar lielām pūlēm atsit bumbu un būs spēlētāja maiņa. Būs spēlētāja maiņa uzreiz vai tomēr pēc stūras tiera. Diez ko daudz darba viņa gaņo, ka Černomordiem nebūs. Augumā Ražans centra aizsargs visnepieciešamie dotumi ir Antoniem Černomordiem. Petersons, Savarnieks.
Jā, prasās piespēlcentri Ivan Sergejovs, labi, vēl tālāk, nu, šīs uzbrukums jau izskatās perspektīvas, te būs arī sitiens Puculs situ vārtē! 1-2 Kaspar vārtu gūmu Ērikam Punculi, Kaspar vārtu gūmu, skaists reids, skaists uzbrukums un Ēriks Punculis panāk 1-2. Ēriks Punculis, jā, Jevgeņam Ņergam nekādu variantu, pašā vārtu devītniekā Ēriks Punculis un viena no skaistākajiem vārtiem, ja ne visā sezonā, tad Riga futbola klapa šajā sezonā tiešām viena no skaistākajiem vārtiem un 2-1 intriga atgriežas. Intriga atgriežas, 50. Minūtē Ēriks Punculis vienas vārds atgūst un Riga tiešām labi iesākus otro puslaiku, tas uzbrukums patiešām bija vislabākais visā šajā spēlē un pārkāpums Ermondam Petersonam pret Vitāliju Ziļu. Nu, pagrūda viņš nedaudz mugurā Vitāliju Ziļu, bet galvenais, ka intriga ir atgriezusies. Intriga ir atgriezusies, un spēle noteikti būs ļoti, ļoti saistoša līdz pat spēles beigām. Nu, protams, ja nu vienīgi Daugavpils tagad negūs arī vēl kādus vārtus, bet nu, viegli nebūs, skaidrs, ka viegli nebūs. Edgars Vērdiņš atkal izpildīšot standarta situāciju, protams, bija šī standarta situācija. Daugavpils guva savus otros vārtus, un arī tā centrē Vērdiņš, arī šoreiz viņš centrē. Černomordijs pie bumbas netiek, un galu galā sanāk sitiens kurš tur bija vai ne Cvicinskis, vai arī Riževskis, kurš ir nedaudz pieskārās bumbai, bet, nu, skaidrs, ka sitiens īsti nesanāca. Un lielā mērā sākās iepriekšējais uzbrukums, arī Savaļnieks tur, protams, bija iesaistīts. Tagad bumba atlas pie Petersona. Petersona sitiens un Ņergalā šoreiz glāb savu komandu vēl viens sitiens. Un bumba lido garām vārtiem. Ēriks Punculis tikko varēja gūt arī savus otros vārtus. Nu, 2-1, 2-1 un tikko vēl viens moments. Sitiens un sitiens viņš pataisno pamatīgs nervu kamoliņš tagad ir Daugavpils soda laukumā. Savaļnieks sitiens un Ņergals izvēlk tomēr šo bumbu Jevgeņis Ņergals to apakšējā stūra, bet izskatījās jau, ka Savaļnieks panāks 2-2, bet šoreiz skaļāk jāplaus visā šeit par šo epizodu Jevgeņam Ņergalam. Beidzot, Ņergals arī izvēlk kādu momentu, jo pārsvarā vēl viens moments un Ņergals arī šoreiz nospēlē precīzi Jevgeņis Ņergals. Sākumā likās, ka bumba lido vārtu augšējā stūrī un tikai pēc tam kļuva skaidrs, ka šis saito sitiens nebija nemaz tik bīstams. Ļoti labs piespēle Jeņina izpildījumā, nu nevarēja Savaļnieks uzreiz izdarīt sitienu, tagad ir sitiens un atkal spēlē Jevgeņis Ņergals minūtes laikā, Ņergalam 3 seivi pēc kārtas, nu manuprāt Aleks Seiva sūtīšana laukuma ir bijusi liela kļūda, ņemot vērā to, ka Dauglanga un Ēriks Punculis ar skaistu sitienu vārtu devītniekā panāca 1-2. Kamāras centrēs, Klimašēčs netiek pie bumbas saito un bumba lido garām vārtēm. Vēl viens pusmoments un Demidovs ir ļoti dusmīgs laukuma malā, ļoti dusmīgs, es viņu saprotu, jo haos pamatīt. Vērdiņš centrē, nav slikts centrējums, bet Kamāra būs pirmais pie bumbas, tagad Cvicinskis! Un Sergejs Cvicinskis neizmanto fantastisku iespēju panākt 3-1 Kamāra, kaus paplātis noveta bumbu pa sitienu un Cvicinskim. Un es Itālijā savu karjeru vairs neturpinās Daniels Jakovļovs, kurš bija Perugijā sistēmē, bet tagad ir labs moments Ivanam Sergejevam un varēja daudz labāk nospēlēt Sergejevs bumbu praktiski uzdāvina viņš Jevgeņam Ņergalam, bet nu noslēdzot par Danielu Jakovļovs. Jā, varbūt atcerās viņu arī no riem soklom. Nu, labā ziņa priekš Daugavpiliešiem ir tāda, ka pēdējās minūtēs ir izdevies nedaudz atverzīt spēli tālāk prom no saviem vārtiem, un šis Rīgas spiediens vairs nav tik milzīgs, un varbūt izdosies arī kaut ko izveidot tagad uzbrukumā. Rasulovs pats arī ievadīs bumbu spēlē, metīs uz to vārtu stabu, kur jau stāv Sergejs Aleksejevs, izskatās, ka Rasulovs var tālā aizmest Rasulovs bumbu, Aleksejevs tiek pie bumbas un arī mēģināja pamest viņš to tālāk Pavlam Rižeskim, kurš pārņēmis kapteiņa apsēju no Jurija Soklo. Atkal pa kreisi piespēle un pirmoreiz redzēsim Savaļnieku pret Rasulovu. Labs Savaļnieks centrēs un rezultāts kļūst 2-2, nav aizmugures un rezultāts ir izlīdzināts. Jo Suki Saito atstāja bumbu, vai tas bija Punculis vai tomēr Ivan Sergejovs. Grūti pateikt, lai nu kā rezultāts kļūst 2-2 un Daugavpiliši nav noturējuši divu vārtu pārsvaru. Nu, tomēr Jusuki Saito, izskatās, ka guvis vārds, nu, man sāk, man likās, ka tomēr Saito pameta bumbu tālāk. Nē, Jusuki Saito, jā, ir vārtu guvējis 2-2. Labs Savaļnieku centrējums un Jusuki Saito izlīdzina rezultātu. Daugavpils atverzies spēlē tālāk prom no saviem vārtiem. Riga pēc vairāku minūšu klusēšanas beidzot
tika uzbrukumā un uzreiz arī guva vārtus. Un sliktākā ziņa ir tāda, ka Daugavpilsēnam šobrīd vairs nav tas sastāvs, kurš varētu izvirzīties vadībā, vismaz nu, tā izskatās uz papīra. Nu, Sergejs Aleksejevs kā malais pusaugs. Nu, Aleksejam ir jāstrādā aizsardzībā, viņš to nedara, jo skaidrs, ka šis ir futbols, kurš grib uzbrukt, un Savaļnieks. Savaļnieks liels, ka piespēl Jeņinam, un Jeņina sitienu bloķē Dmitrijs Klimaševičs, un izstās, ka šajā epizodē Klimaševičs ir traumējis savu partneru Edgaru Verdiņu, nu, Rīdzinieki izstīs bumbārpus laukumu. Jeņina piespēlēs pret tevi malu, nu tur jāspēlē Klimaševiča. Klimaševičs nenospēlē, un kas par momentu Ivanam Sergejevam, un Sergejevs netrāpa no ļoti labas pozīcijas. Stūra sitiens, kāds tomēr pieskārās bumbai, Sergejs Cvicinskis, acīm redzot, paspēja nedaudz nospēlēt ar galvu. Slikts centrējums Antonijs Černomordijs apsteidz Riževski. Tagad gan ir ļoti labi piespēle. Riževskim ir jāgūst vārti. Nu kā neiesita Pāvels Riževski šajā epizodē? Varēja atstāt bumbu, viņš arī Dmitrijam Klimaševičam, kuram bija vēl labāk pozīcija, bet pāva. Vēl viens Fedorov centrējums. Cvicinskis un jāsit iekšā, un arī šoreiz neiesit Daugavpils. Arī šoreiz netiek izmantot super moments Daugavpilī. Vitalijs Zīvs. Tik daudz labu momentu, jo trīs super momenti īsā laikā nav izmantot. Tagad Ladislavs Fedorovs atspēlē vairākus pretinieks pēc kārtas sitiens. Un pāri vārtiem sita Ladislavs Fedorovs. Kas par galotni, dāmas un kungi? Stadions Celtnieks ir vietos, kuriem jums ir jānāk, lai izbaudītu futbolu visā savā krāšņā.